Sveiciens Ziemassvētkos, kā arī sveiciens pēdējā, jeb 12. vlogmas video. Mēs šorīt no rīta jau apmainījāmies ar dāvaniņām. Mēs dāvinājām dāvanas viens otram, kā arī, protams, dzīvniekiem. Tā dāvana no Rūķīša. No kura Rūķīša? Tāds darbīgs bijis apstājās. Viņš eglītis anes filmu. Ā! Lodzu! Paldies! Arī Jā, nu kastē nav uzmanību jāpievērš vienkārši, lai pārīt būtu labāk. Dvielīti. Divi dvielīši un pastieši. Šitie ir tādi, kur nav uzsūst to čūnēs. Jā, mēs pārkus. Jā, pasties kā citas. Šajā dažās pringas. Spēlēt, politika, ko mēs esam spēlēt. Tā ir baigi labā, ne? Mēs tam mēģināšu. Jā. Un rituāls šovērfons. Atreiks. Tā ir tālu. Kamera. Tadā! Un šampūns. Šitais riktiek labi smaržo. Jā. Vajag labi. Uzmundrinoši. Paldies, Rūķi. Skaties, šitais te Exploding Kittens, šitā ir lielāka versija. Tā ir speciāla ballītēm, jo tur var spēlēt vismaz 10 spēlētāji. Tā kā mums parasti trūks tāds spēles, kur var daudz cilvēku spēlēt Labrēs. Kopā. Labrēs. Pat jaunajā gadā varēsim pamēģināt. Es domāju, ka mēs šokur varēsim jau pamēģināt. Tā arī, jā. Un redz, kur šitie dvielīši, mums šit tik mīlīgi. Nu, šitas baigi labais ar visu astīti. Ar visu astīti, jā. Odzo. Paldies. Tā man no sevs, jā. O, tā tu var paturēt, lūdzu. Paldies. Tad Beizī jau izdomāja, ka tas ir viens dvielīši. Beizī, tas nav tev. Nu, prums, tu nopīji. Nē, viņš bija jau tāds. A, jā? Es jau satraucos. Oh my god! Tu traks esi! Airpods man uzdāvināt. Jā, varēs klausīties savu... Ko tu klausies, labāk pasaki? Podcasts. Podcasts, jā. Mūziku. On the go. You're crazy! Nu, beidz! Tāds ir tik liela dāvana. Es lietoju austiņas rā, kas ir kaut kādas 4 gadus vecas. Un tās austiņas ar tiem saplīsušiem vadiem ir drausmīgs. Jā. Viņš jau beidz graust man dvēlīt. Paldies! Lūdzu. Daisy, tu esi gatava? Dizī! Tā, kas Dizī bija šitā lielā. Lūdzu? Lūdzu, šitā ir tev. Nevizālējās nekur papīrīt duši. Ah. Nu, daudz laimē nevajag, vai ne? Tu... Atdumoti! Eju! Iekšā. Ņem. Jā! Labā, Dizī! Jā! Labā! Auriņ, tas tev, priecīgu Ziemassvētkus. Viņa būs ļoti vilsies, ka tur nebūs iekšā nekas ādams. Tas nav ādams. Jā, meklē. Nu, auru. Nodarbojas ar lūkšanām. Jā. Lai attaisīt lietas. Nu, pasties. O, labā! Labā, Aurelija! O, viņa arī ir priecīga. Labā, Aura! Un Daisy arī ir sajūsmā. Kukarača, ne, kur visi kaķīši šeit vidiņā uz kukarača. Man pārdēja veiklo, teica, ka tās skaņas efekts ir, tāpēc es iefilmēju dāvu reakciju. Ko? Kas tev ir? Attaisīsi viņu, vai ne? Jā, viens centimetrs viņš ir garš. Nu, par to cenu neko baigi jau nevar sagaidīt. Paldies, Nu, paldies, Miki, par šo triku. Tad arī šodien ir ļoti priecīgi, ja man priekšā vēl tik daudz foršas vērta notikumu. Man šis video būs tāds drusin skumīgs, jo viss lietas, ko es šobrīd darīšu, ir tās tradīcijas, kā piemēram advents kalendāri. Es to darīšu pēdējo reizi, nu vismaz šajā vlogmas sērijā, tā kā bišķiņ tāds skumīgums. Bet nu nekas man šeit, ka ir tik daudz, kas foršas pieredzēts un ka laiks ir, protams, arī jaunajam gadam un jaunām tradīcijām, jaunām lietām un jaunajiem vlogiem. Sāksim ar saldumu advents kalendāru, attaisīsim 24. lodziņu. Okei.
Tad Ziemassvētku vecītim ir 9 ziemebrieži, kas viņam palīdz nogādāt dāvanas bērniem visā pasaulē. Viņu vārdi ir Dasher, Dancer, Prancer, Vixen, Comet, Cupid, Donner, Blitzen and Rudolph. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Un otrā pusē ir vēl jautājums. How much did Santa's sleigh cost? Nothing. It was on the house. Un iekšā drumstick squashies! Kaut kas savādāk šādi te vēl nav bijuši iekšā. Smažo superīgi. Un tie ir mīksti. Tie gan nebūs pēdējā kastīte, ko es atvēršu, jo mums ir vēl palikusi 25. Kuras atvēršu rītdien. Un tad 24. savukārt iekšā ir... Wow! Okay! Saredzēju nosaukumu. Charlotte Tilbury Facial Oil. Tātad sejas eļiņa ar kolagēnu no Charlotte Tilbury. Pudlīte ir diezko maziņa, bet nu tik un tā forši un varēšu izmēģināt. Vairāk žēl man ir par to, ka beigsies advents kalendāra tējas. Un tad 24. tēja ir Himmlischer Christkind Tea. Nav jausmas, ko tas nozīmē, bet, nu, protams, tūliņ noskaidrosim. Un tā ir ekoloģiski garšvielu zāliešu tēja Heavenly Christmas Delight Tea. Sastāvdaļas. Kanēlis, mēlisa, kazena lapas, apelsīna, miziņas, ābola gabaliņa, lakrits sakne, kas nav mums labarīta, krusnagliņas, rudzbuķis un ceļmala lapas. Es šodien salikšu arī puzlu un es ticināk rīt salikšu otru puzlu. Arī vien atvēršu varāk. Kas būs arī vēl joprojām tajā pašā vlogā, šis būs tāds vienotais iemesāks vlogs. Es salikšu šo te puzlu un izmēģināšu šo tēju. Nu ko, mīļie, čin-čin par visu šo te vlogmas sēriju. Karsta. Un es jūs krusnegliņās. Tad šim advents kalendāra tējām es esmu nopratusi, jau sapratusi tās gašās, kas man ir pārāk gašā, un tad viena no tām ir krustnegliņa, piemēram, anīs, lakrits sakni, kuru var piešīt arī te just, un ar fenhelu vēl tādas so-so attiecības ir. Jāsarp citu par šo te visu vlogmas sēriju runājot. Mans šīs dienas jautājums jums. Kurš ir jūs mīļākais video šajā vlogmas sērijā, vai vienkārši jūs varētu komentārā uzrakstīt savu feedback, savu atgrieznisko saiti, kurš segments, piemēram, jums patika vislabāk, tie bija advents kalendāri, izaicinājums, puzles likšana. Kā es ļoti, ļoti gaidīšu jūsu domas, jūsu feedback komentārā, jo šis bija tiešām tāds crazy, crazy periods. Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Should all acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll talk a cup of... Bet man šķiet, ka bija tā vārds, un es ļoti gribētu cerēt, ka jums patika, un ka padarīju šo svētu gaidīšanas laiku arī foršāk, interesantāk, un... Dažos brīžos arī smieklīgāk, bet ķeramies klāt puzlē. Man šķiet, ka man ir jālēt šī cēt puzlē. Tev minēju iepriekšējā vlogā, tad mums šī vakara plāni ir ar Dāvidu ģimeni. Mēs brauksim pie viņa vectēva. Kopā ar viņa ģimeni atzīmēsim Ziemassvētku vakaru. Čin, čin! Čin, čin! Aurēlija un Deizija ieraužas miziņā dzīvē. Atnāca Ziemassvētku brīnums viskaistākajā gadījumā. Un mēnesis, kas tā gāpā pārkā. Spuldīts, kā atstiņas mirds.
Un pat izdzērt sargā. Nāc, cik ir izrādās. Es pilnīgi to sajūtu, man ir jāiet. Izcel kā vienmēr. Paldies. Ziemassvētku un ciemošanās diena numur 2. Šodien mēs brauksim pie mani brāļa ciemos, kur būs manas ģimenes svinības. Un tagad pirms es eju kapāt rosoli, jo mūsu uzdevums bija šajā svētkos sagatavot rosoli, es izvilkšu pēdējo vlogmas, jeb dāvi izaicinājumu. Pēdējais izaicinājums. Jā, iedomājies tikai viens palicis. Vairs nav ko vilkt. Kaut kas labi tur palicis, jau zinu? Jā. Ļoti labs. Ko, tad šajā pēdējā vlogmas video es iesaiņošu dāvanu, kas vēlāk tiks dāvanāt ar cietācīm. Exactly. Problēma tā, ka dāvans ir sasaiņots. Saņu vērā no jauna droši. Bet zini, ko man ir ideja? Nu. Tev ir vārdiena, man ir tā vārdies dāvanu jāsasaiņo. Jā. Nē, jā. Kādam, kurš būs pārsteigts, būs pārsteigts, ka viņi ir saņot ar rokām, ar cietācīm. Nu, bet tu vēl esi pārsteigts un saņemot. Nē, tā māmas dāvana man varētu būt īstais kandidāts. Bet es man dāvanu mammai. Nu, uzdāvaniņieku. Kas ir? Ok, TBD. Jās ir sagriezt kartupeļus, kas ir mans nemīļākais darbiņš. Man vēl atliek olas, gurķi, gan marinātie, gan svaigais. Un arī tās, ja mēs zaļo zarnīšu neliekam, mēs tos aizstājam ar svaigo gurķi. Un tā mums garšo viss labāk. Mūsu rosola noslēpums ir tāds, ka mēs vienmēr mērķi uztaisam atsevišķi, vai ne? Jā. Jo mēs tad saprotam, kāda ir vislabākā garša. Nu jā, jāatrāp par specifisku garšu. Pieliekam franču sinaps, pipars, klāt vēl sāli arī jūtas, mēs liekam, bišķi, vai ne? Jā. Rosols ir done, tagad atveisam vaļā. Pēdējo kastīti asus advents kalendārā. Es šodien segmentu man pievienosies auriņā. Un tad taisam vajā pēdējo kastīti asus advents kalendārā. Tajā iekšā ir... Ok, wow, tā ir vēl kaut kas iekšā. Oh my god, I'm shook. Acānu palete no Revolution. Un tad te vēl ir 4 produkti. Tātad vēl viens Revolution Liquid Highlight Illuminator, tātad izgaismotājs. Šis ir Grim Fixators, šis ir Extra Hold Brow Glue, tātad uzatstuši. Tātad pēdējais ir Translucent Baking Powder. I mean, not bad. Pēdējā lodziņā, kurš tiešām, kā es to teicu, es negadīju, ka būs 25. Kasīt, lai gan, protams, tad, kad es pirku, šo advents kalendāru tad redzēju, ka tur būs iekšā Revolution produktu, bet es jau par to biju galīgi aizmirsus un tad pēdējā dienā, nu, tieku riktīgi lutināt, teiksim to tā. Nu, prasāk, sakot, es lutinu pati sev, jo šo es pati sev nopirku. Un tad pēdējā puzla savukārt ir... Lūk šitā, bet to es saliku šitā. Un tad runājot par mani šīsdienas izaicinājumu, mēs šodien dāvinam dāvinas bērniem. Mums būs vēl tāda atsevišķa mazās ģimenes pasēdēšanas Ziemassvētku vakars, vecgada vakarā, kad mēs svinēsim Leonardu, kas ir mani brāļa dēla dzimšanas diena. Līdz ar to man ir 2 varianti. Vai nu es tagad atvēlu vaļā šo dāvinu, kas ir paredzēta Elīzai. Vai arī es atvēlu vaļā to dāvanu, kas ir paredzēta manam slepenajam draudziņam. Mēs ģimenētēsim loteriju. Laikam jau Elīzes dāvanu. Es domāju, ka viņi novērtēs manu iesaisti šajā jautājumā, bet, nu, ļoti skaisti iesaiņot, bet, nu, varbūt man izdosies vēl skaistāk. Lai man ants būtu tiešām, nu, tiešām ciet, es uzlikšu šo te brietīšu masku. Vienīgais es nogriezīšu papīru, tāpēc, ka šķēris un acis ciet. Nav tā labākā kombinācija, man tāpēc, mums nevajag nekādas akcidentus, jūs vai ne? Tā, es esmu bišu saukusi un liekam virsū masku. Vēl zemāk.
Es it kā acis tāpat turēšu ciet, bet nu, lai jūs būtu tieši droši, ka es neko nevēdzu. Tā, papīri. Pavana. Un. Pārskatīt, kā jūs redzat? Tā. To. Skoč. Jā. Nē. Tas grūtāk ir saprast, kā kur ir jāliņvē, tad sausi cenšos plus mīnus nolis. Nu, it kā ciet varētu man šķiet, ka mums jūs pēc sausi cilvēks ir diena ok. Voilà, nē, bet klausieties, nu, es nevaru pateikt, ka es to esmu saņojis ar acīm. Nu, labi, pēc aizmugurs laikam vairs teiks, un tā saņojis ar acīm ciet, bet visādi citādi. I mean, good job, ne? Es parādīju to. Es ceru, ka Elīzē patiks šīs trapeces gandrīz vai formu dāvanas. Nu, paskaties, ko tu saki. Pārāk labi. Pārāk labi, nu, pēc aizmuguri. Nu, tā kā es saņoju dāvanas. Man jā, nu, šķiet, tā kā labi, tu esi es... nākamreiz tad ar vienu roku un es šeit tēmās. O, bet man liekas, es vienkārši uztrenējusies saņojot. Tā rāk vienkārši bija, nu, labi, izdomāsim kaut ko citu nākamreiz. Ok, braucam ciemās. Jā. Čau! Čau! Man patīk tavs outfit! Thank you very much. Ļoti Čau. Smoki. Jā, aiziet. Čau! Deviņā! Čau, Arnestiņ! Ko jūs spēlējat? Tiešā lieta. Aha! Kurš pirmais pie galda? Protams, kā Aurelija. Viņa vēl ieņēma savu vietu ir ar skatu uz gaļiņu. Sanākuši tādā lielākā pulkā kopā. Man ir iedots uzdevums izdalīt tāvnis, tā kā ķermies klāt? Jā. Šito dāvniņu rūķītis ir saņojis ar acīm ciet starp citu. A, jā? Jā. Man tāda informācija ienāca vienkārši. Kas tas ir, Aurelija? Nu, da aizieji paskaties. Aizieji paskaties. Aizieji paskaties, Aura. Aizieji paskaties. Man šovakar plānā ir uztaisīt Ziemassvētku rīti, manā gadījumā vakara mimousas ar dzērviņu sulu, rozmarīnu un arī dzērvenē. Man ir pārāk labi padodās Skatīsimies. Vai aizmest Aurelija? Mamu? Jā, labi, lai Lūdzu, no pagaršo pirmā. Skāps? Nē. Nav skāps? Nē, jūtās kā limonāte. Tā šampanietis un dzenadzums? Baigi labais. Tā kā mamma teica kā limonāte. Bet nav šķernes, tāpēc, ka dzērmeņi. Tur bādara. Nāku.
nāku. Viņa ir garšīgs. Labi, es fotogrāfs tiek saukts, ja? Tad ir tā godīgā ģimenīs sala. Šādas spēles no rītiem ir jāspēlē. Kad ir mošs un mundrs, ja? Pilnīgi neticis, bet visu svētku ir nosvināti, visu vlogmas video ir uzfilmēti. Mēs vakar pavadījām riktīgi jauku vakaru pie Dāvi Oms. Un vēl es vakar arī, protams, saliku 12. Vlogmas puzli. Rekur ir visas 12 vlogmas puzles. Man laikam vislabāk patika šī te, vai arī lūk šī te, man arī šķiet tāds skaisti. Līdz šobrīd, principā, man ir jānoslēdz visa 2022. Gada vlogmas sērija. Vēl vēlos pateikt pāris lietas. Pirmā lieta, ja jūs esat cītīgi skatījušies visu manas vlogmas video, tad es rītdien 28. Decembrī savos Instagram storijos ielikšu tādu nelielu viktorīnu par maniem vlogmas video attiecīgi. Ja jūs esat cītīgi skatījušies, tad jums nebūs problēmas atbildēt šiem jautājumiem. Un tad tam vai tiem, nāsim līdzdomājums, vai būs viena lielāka balviņa vai trīs mazākas balviņas, kur būs atbildējuši visvairāk pareizās atbildes, vai būs atbildējuši visu pareizās atbildes, un tad es randomā izlozēšu. Uzvarētājs saņems balviņā dažādas skaistuma kopšanas produktus, tā kā piedalieties, sekojiet man Instagramā, ieslēdziet tos notifications, lai jūs saņemtu paziņojumu par to, kad es publicēju Instagramā saturu. Un tad vēl noslēgumā es vēlos pateikt visu lielāko pateicību gan jums skatītājiem, kas ir sakojuši līdz visiem maniem decembra piedzīvojumiem, gan arī manai mammai, kas man pamudināja filmēt šo te vlogmas video, atsākt šo te tradīcija, kuras iesāku pirms diviem gadiem, kā arī viņi man pēc katra vlogmas video sūtīja riktīgi garas un detalizētas recenzijas, un man bija tik interesanti lasīt, kā arī Dāvim pateicību par viņu pacietību, principā šajā gadījumā, kā arī par viņu iesaist, par visiem vlogmas izaicinājumiem. Šis bija vienkārši wild ride, man pašai ļoti patika, es ceru, ka jums arī, un tad es jums novēlu super foršu, jauku, saticīgu, laimes pilnu 2023. Gadu, un tiekamies jau nākamgad! Atā! Atdīsī! Ui! Kāds, kurš es zinu, kurš, kas man nu negam šodien vārdu mežās? Tu mīlulis, mīlulis, vai ne? Ko? Es gribu šādu mazgu. Mīlulis? Es nezinu, bet es gribu. Ko? Čevelci! Es noteikti. Mēģinam. Davai. Davai, ar šīs dienas vārts. Aula. Nu? Es nevaru tajā saulē. Pagaidi. Es video sākumā... Dievs. Un vēl man šodien, es nezinu, kāpēc, raustās uzacu. Kreisās uzacas nevarat, man nekad man šeit nav. Man ir raustījies plakstiņš, bet nekad uzacas, tā kā... Es nezinu, vai var redzēt kamerā. Tik kaitinoši. Par kādu sekot, kurš neesi kadrā? Kur ir tā bilde? Neesi kadrā, vai esi kadrā? Te jānāk ir vēl.